Hey, ciao, sajāte, chit-chat video par to, ka mēs kaut ko gribam kontrolēt, bet mēs nevaram kontrolēt visu. Vai kaut kā tāds bija tas nosaukums. Pēkšņi aizmirsās man tas garais nosaukums, ko es biju izdomājusi. Bet es gribu parunāt par to, tāpēc, ka mēs ļoti bieži iedomājamies, ka viss ir mūsu rokās. Tā kā cita cilvēka uzvedība ir atkarīga no mums, vai mums jājūtās vainīgiem par to, kā citi jūtas, vai piemēram, ārā ir drausmīgs laiks, un tas ietekmē mūsu emocijas, un izjauc visus mūsu plānus, un tur notiek kaut kāds pasākums, vai ir kaut kāds sastrēgums, vai kaut kas tāds, un mēs cenšamies visu kontrolēt. Un nevienmēr mēs visu varam kontrolēt. Tajā brīdī, kad mēs jūtam to, kad, nu vismaz es par sevi to varu teikt, tajā brīdī, kad es jūtu, kad es pazaudēju kontroli par savām emocijām, es mēģinu tā kā apsēties un tā, hei, Beāt, ielpo un sāc no jauna, vienkārši. Tu neesi vainīga pie tā, ka kādam citam, piemēram, ir slikts garastāvoklis un viņš tās dusmas izlika uz tevi. Un kaut kā tā. Vēl ir, protams, tas, ka, ja, piemēram, es zinu to, ka ļoti daudz cilvēki, vismaz man ir viens pazīstams cilvēks, kurš ļoti sabēdājās, ja, piemēram, ir ļoti neforši laika apstākļi ārā. Piemēram, mēs uzliekam ekspektācijas, ka, oh jā, rītā būs tik labs laiks, un es darīšu to un šito, un es darīšu to visu ārā, un beigās ir tā, ka tu esi nenormāli bēdīgs, jo ārā līst lietus un tu vienkārši sēdi mājās un besies, jo tu nevari darīt to, ko tu biji ieplānojis. Un laika apstākļi, diemžēl, ir tādi, kādi viņi ir, un tos jau tiešām nevar ietekmēt. Tā kā mēs varam tikai un vienīgi mācīties no dabas, kā tā mainās un pielāgojās. Un arī mums vajadzētu mācīties pielāgoties situācijai. Ja, piemēram, neizdodas tas, kas bija ieplānots, jāmēģina vienkārši izdomāt citas alternatīvas, ko tu vari darīt vietā. Piemēram, kaut vai tās pašas citu cilvēku emocijas, kuras tiek izgāztas uz mums. Ja kāds ir dusmīgs un izgāž tās dusmas uz pirmo, kas viņam patrāpās ceļā, un tas nezin, kāpēc es tieši tu, tad vienīgais, ko mēs varam darīt, ir vienkārši neļaut tām dusmām nākt klāt, bet vienkārši darīt kaut ko citu. Parādīt to, ka tev tas neinteresē, tā kā tev neinteresē tas, ka tas cilvēks, kurš ir pilnīgi random cilvēks, mēģina izgāzt tev dusmas uz tevi. Vai arī es esmu tuvs cilvēks un viņam ir bijusi slikta diena. Tas nenozīmē to, ka tu esi vainīgs pie tā cilvēka sliktās dienas, jo mēs katrs pats esam atbildīgs par savām emocijām un mums nav jāuzņemās atbildība par citām emocijām. Jā, tā kā kaut kā tā. Jāmēģina sabalansēt visu tas. Un jā, es tā kā esmu iemācījusies. Man ļoti grūti ar šo te īstenībā bijis dažādi, jo es tā kā vienmēr cenšos cilvēkus tā kā iepriecināt, un man ir tāda sajūta, ka man ir pienākums iepriecināt otrs un tikt galā ar viņu emocijām, bet tas nav mans pienākums. Tam cilvēkam pašam ir jātiek galā ar viņu emocijām un viņu problēmām. Tā kā mēs esam katrs pats par sevi principā. Bet nevajag tāpēc baidīties kādam lūgt palīdzību. Piemēram, tu esi dusmīgs, tu pasaki, kam tu gribi to pateikt, klausies, man ir tik ļoti slikti diena, man ir tādas dusmas iekšā, es netieku ar viņām galā. Nevis kaut kā meklēt problēmas sīkumos, kur nav problēma. Tā kā, jā, kaut kā tā. Tas tā īsumā, ko es gribēju pastāstīt par to, ko mēs nevaram īsti kontrolēt. Es nezinu, vai tas nosaukums šim video atbilst tam īsti, bet jā, varbūt jūs pastāstiet man, kā jūs saprotat to, ka mēs visi cenšamies ņemt kontroli savās rokās. Kaut vai globālā ziņā. Jā, tā kā, ko jūs darat, kad jūs saprotat to, kad jūs gribat visu kontrolēt, bet tas nav jūsu tā kā spēkos. Pastāstiet jūs man to, jo man gribētos to dzirdēt. Labi, paldies!
Lems forša diena, lai forša dienas noslēgums vai dienas sākums. Es nezinu, kur jūs šobrīd esat un cik ir pulkstens šī brīdī, kad jūs skatāties šo video. Bet man liels prieks, ka tu skatāties šo video, es tiešām novērtēju katru no jums, kas ir mans Patreons. Es redzu jūs visus, es gribu, lai jūs zinat to, ka es visus jūs redzu. Un es no sirds esmu pateicīga ikvienam no jums. Lai arī ir tikai viens cilvēks, piemēram, pieteicies kaut kādai tai sadaļiņai, tā man ir tik liela motivācija kaut ko safilmēt, sataisīt priekš jums. Tā kā, jā, jūs mani motivējat darīt to, kas man patīk. Tāpēc, jā, paldies jums liels bučas. Lai jums forša vakaras diena rītas vienalga. Dariet, ko gribiet. Es esmu ļoti, ļoti uzlādējusies, tā kā, jā, laikam tāpēc, kad es izdzeru kafiju, es nezinu. Bet jā, labi, čau, uz tikšanos nākamajā video. Vēl viena lieta, ko es vēl pateiktu. Lūdzu, uzrakstiet man, kāda tēma būtu nākamā, par ko jūs gribētu, lai es parunāju. Jā, pagājušo reizi jūs man ieteicāt, ka jūs gribat, lai es par miegu parunāju. Varbūt jums tagad ir vēl kāda ideja, par ko jūs gribētu, lai es parunāju. Ok, tagad gan viss, čau!